Liepājas sports laureāts 2020. Nominācijā gada sporta komanda – futbola klubs Liepāja. Sveiks, Oļeg! Sveiks, Dāvid! Dāvids mums ir pievienojies no tuvās vai tālās Turcijas, kurš pašlaik viņš nedaudz vēlāk pastāstīs, ko viņi tur dara. Un mēs esam šeit atnākuši, lai apbalvotu 2020. Gada sporta laureātu sportā, pagājušā gada komandu futbola kluba Liepāja, un balvu pasniedzam kluba īpašniekam Oļegam Hramovam. Paldies! Oļeg, varbūt pāris vārdus. Kāds bijis pagājušais gads un ko šī balva varbūt nozīmē arī jums? Прошлый год, наверное, все видели. Начало года было какое, какая вторая половина года. Но мы все-таки рады, что мы смогли показать и зрителям, и городу, и нашим болельщикам, что футбол в Липае есть, будет. И будем надеяться, что будем только улучшать наши результаты, и чтобы больше приходило болельщиков и добиваться еще больших трофеев. Tiešām liels paldies personīgi tev, Oļeg, par to laiku un laiku, ne tikai laiku, arī visas pārējās lietas, ko tu iegūti un dari Liepājas futbola vārdā. Не только я, наверное, еще и город, наверное, делает, помогает. Тоже большое спасибо городу, спасибо болельщикам, потому что в Липае особенная атмосфера футбольная, много очень болельщики поддерживают и город, так что все вместе, наверное, мы добились этого результата. Liels prieks par to un izdošanos arī šogad. Как говорят футбольные специалисты, я в футболе не так давно, говорят, что все только поле покажет. По крайней мере, собираем хороший коллектив, хороших игроков опытных. В этом году первый раз, наверное, за все время взяли несколько ребят из спортшколы, молодых, посмотреть, что такое большой футбол, поучаствовать в спаррингах, чтобы знали, к чему стремиться. Будем надеяться, что в этом году будут результаты лучше, но, в принципе, только поле покажет. Tieši tā, visa komanda. Komanda tāpēc arī ir nosaukums gada komanda, kad iesaistīt daudzi spēlētāji, arī administrācija un īpašnieki un tā tālāk, arī pilsēta, ko Oļegs minēja. Dāvid, varbūt pastāsti, kāds ir sajūts un kā šis lielais principā notikums arī uzvara Latvijas kausa izcīņā un atkal atgriešanās Čempionu līgā. Ko tas nozīmē futbola komandai un jums visiem? Protams, ka tas bija liels prieks. Liels prieks izcīnīt šo trofeju, jo to mēs izdarījām jau otro reizi kluba vēsturē. Pirmā bija 17. gadā, tagad 20. gadā. Tik īsā laikā izcīnīt divus Latvijas kausa trofejus un viens čempionu tituls. Ja skatās tā loģiski, tad vajadzētu jau būt atkal, lai būtu vienmērīgi tā kausa daudzums, tad jāved mājās mums ir šogad vai tuvākajā laikā ir jāved mājās ar Latvijas čempionu tituls. Tāpēc, protams, ka visi esam gandrīt un zinām, ko mēs varam, ko komanda var un tikai uz priekšu un gatavojamies jau gaidāmai sezonai. Liels prieks un es domāju, ka arī līdzjūtēji būs gatavi atkal nākt un atbalstīt, ka tas būs iespējams, protams. Un varbūt pastāst, kur tu tagad esi un ko jūs darat? Negribās jau tagad jums stāstīt, tāpēc, ka mums šeit ir šodien tāda pavēsāka diena un tikai plus 19 grādi. Mums gandrīz mīnus tikpat, bet ir okei. Atrodamies Turcijā, Antālijā treniņu nometnē. Divas nedēļas jau esam pavadījuši, esam sākuši to treniņu nometnes tā kā otro ciklu. Aizvadījām jau trīs pārbaudes spēles un vēl gatavojamies trijām. Tā kā esam treniņu režīmā komanda, katru dienu pa diviem treniņiem un diezgan grūti treniņi, tāpēc arī šobrīd, lai ir kā gribētos, lai komanda būtu arī klāt pie sveicieniem, viņiem ir mazliet dot atpūt pāris stundas, lai sagatavotos jau nākamajiem treniņiem, tāpēc ir tā kā vienīgie, kas neguļ, tie esam es un kluba prezidents, kurš atrodās Liepājā. Kādam arī ir jāstrādā, ne tikai jāsporto. Ja sportis dar savu darbu, jūs darat savu darbu. Un kā jau minēji, šogad Latvijas čempionātā skaidri ir mēķi, to tu skaidri izteicies, bet kāda plāna pa Čempionu līgu ir? Pagaidi, pa Latvijas čempionātā, tas, ko es saku, tas ir, to es katru gadu visiem stāstu, ko es gribu, lai kas mums būtu. Lai tā vārda piepildās, jā. Es ceru, un tāpat jau arī, kad es klubu prezidentam teicu, ka es gribētu, lai tie Eirokausi Liepājā būtu tādi ilgāki, un varbūt pat pa mums arī, tā kā citus gadus ir, kad par citām komandām un fano jau visu Latviju, tad arī varētu būt
ceru, ka arī šogad mēs izdarīsim kaut ko tādu, lai ne tikai Liepājā tas mūsu vārds skanētu, bet arī visā Latvijā un varbūt arī kaut kur tuvāk Latvijas Eiropā. Vai kaut... Eiropā un pasaulē, jā, tas jau ir tas galvenais. Nu, paldies tiešām jums visiem par padarīto darbu. Prieks arī par maziem vai lielākiem mērķiem, par personīgiem un individuāliem sasniegiem, arī katram sportistam, gan jau tas ir svarīgi. Un tiešām novēlam, lai šis gads, kā ņemot vērā sarežģītos apstākļus, ļoti ceram, ka kādi skatītāji tiks arī redzēt jūsu spēles un tos padarītos augļus varēsim baudīt visi kopā. Tā kā novēlam veiksmi un, protams, projekts kā komanda, tas nav vienu gadu projekts, tas ir ilgtermiņa projekts, lai arī šie ieguldītie augļi nestu, kā saka, labumu ilgtermiņā. Paldies vēlreiz jums Paldies. Visiem un sveicieni komandai. Paldies.